Re, viss ēters ir te! Labrīt, pareizi laiks 6:57 minūtes. Šorīt Latvijā neliels mākoņu daudzums nokriešņu nav, taču vietām sabiezējusi migla. Šobrīd gaisa temperatūra Kurzemēs vārstās no +6 līdz +8 grādiem, valsts centrālajā daļā +5, +6. Valsts austrumos gaisa temperatūra šorīt robežās no +4 līdz +7 grādiem. Vietām Vidzemes ziemeļos rīts ir siltāks līdz +8. Dienas laikā uzspīdēs saule, tomēr vakarpusē un gaidāmajā naktī uz piektdienu plaša nokrišņu zona no rietumiem šķērsos Latviju, bet kā jau minēju, dienas laikā vēl daudz vietas starp mākoņiem uzspīdēs saule, vakarpusē Kurzemē tātad ir gaidāmas lietus. Valdošais būs mērens dienvidu rietumu vējš, kas pastiprināsies brāzmās līdz 10-13 metriem sekundē. Gaisa temperatūra dienā Kurzemē no +8 līdz +9 grādiem, līdzīgi arī valsts centrālajā daļā, tātad Zemgalē, Rīgā un Rīgas apkaimē, un valsts austrumos Vidzemē un Latgalē dienā gaisa temperatūra no +7 līdz +9 grādiem. Rīgā šobrīd neliels mākoņu daudzums, gaisa temperatūra +5, +6. Dienā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz +8, +9 grādiem. Dienas pirmajā pusē Rīgā starp mākoņiem uzspīdēs saule, tomēr dienas gaitā mākoņu daudzums palielināsies, un vakarpusē un arī naktī uz piektdienu arī Rīgā ir gaidāms lietus. Par laikapstākļiem kādi gaidāmi turpmākajās šīs nedēļas dienās. Tātad stipra nokrišņu zona jau šovakar no rietumiem sasniegs Latviju un naktī tā virzīsies pāri valstī un ir gaidāms tātad ilgstošas lietus. Naktī gaisa temperatūra +6, +8, pastiprināsies dienvidu vējš līdz 10-14 metriem sekundē. Piektdiena arī lielākoties būs apmākusies un daudz viet ir gaidāmas lietus. Turklāt vējš pastiprināsies līdz 15-17 metriem sekundē. Dienā gaisa temperatūra +8, +10. Sestdiena naktī brīžiem debesis skaidrosies, tomēr vietām ir gaidāmas īslaicīgas lietus. Gaisa temperatūra +4, +8, joprojām brāzmains vējš līdz 10-16 metriem sekundē. Un šī brīža prognozes liecina, ka sestdien vietām vējš pastiprināsies līdz 15-20 metriem sekundē. Un nokrišņu būs daudz, tomēr brīžiem debesis skaidrosies.